Re, viss ēters ir te! Pārtikas un daudzu citu izmaksu pieauguma dēļ ēdinātāja ceļ trauksmi, ka līdz ar šim atvēlēto naudu eiro un 42 centiem vairs nevar pagatavot pilnvērtīgas un veselīgas pusdienas skolāniem. Gan Rīga, gan citas pašvaldības jau vērstušās pie valdības aicinot palielināt valsts finansējumu brīvpusdienām. Ja nauda netiks atrasta, iespējams, daļai no vecākiem būs jāpalīdz ar līdzfinansējumu. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Esošās skolēnu ēdināšanas izmaksas nesedz darba spēka pārtikas cenu un komunālo pakalpojumu cenu pieaugumu. Ēdinātāji brīdina, ka par pašreiz noteikto samaksu par vienu skolēnu pusdienām eiro un 42 centiem nevar nodrošināt valsts noteiktās veselīgu uztura prasības un ir risks, ka uzņēmumi varētu līgumus laust. Jau šobrīd, protams, jāstrādā ar zaudējumiem, un diemžēl jau mēs kā nozari jau dzirdam, kad ir reģionāli atsevišķi ēdinātāji, kur ir nelieli lokāli ēdinātāji, kuri jau saskarās ar problēmām un jau tiek uzsākt pat jau līdz tādai stadijai, ka līguma pārtraukšanas modelis tiek virzīts. Tāpēc Rīgas un Pierīgas pašvaldību vadītāji atklātā vēstulē lūdz premjeram un valdībai steidzamības kārtā pārskatīt un palielināt izmaksas par skolēnu ēdināšanu jau no šī gada septembra. Galvaspilsēta aicina izmaksas par vienu skolēna pusdienām celt no 1 eiro un 42 centiem vismaz līdz 2 eiro. Jau pirms 2 gadiem ar likuma grozījumiem tika panākts, ka samaksa par brīvpusdienām sākuma skolā valsts ar pašvaldībām dala uz pusēm, bet iepriekš šo summu pilnībā sēdza valsts. Rīgā saka, ja valdība nesadzirdēs, nāksies uzrunāt skolēnu vecākus. Pats svarīgākais, ko es gribētu akcentēt šajā aspektā, mēs nepieļaujam iespēju, ka kāda no grupām paliks neēdusi. Un mēs pilnīgi noteikti redzam, ka mēs rīkosimies sociāli atbildīgi, respektīvi masturīgās ģimenes, daudzbērnu ģimenes saglabās 100% apjomā, jebkura scenārija gadījumā tātad šo pakalpojumu. Turklāt šādas problēmas pašlaik aktīvi risina ne tikai Rīgā un Pierīgā. Mēs esam arī sazinājušies ar saviem ēdinātājiem. Ēdinātāji ir arī vērsušies pie mums ar šo lūgumu tomēr paaugstināt cenas. Nu, un attiecīgi tā prasība un lūgums no viņu puses būtu vismaz paaugstināt līdz 2,30 eiro, ja? lai uzņēmums nestrādāt ar zaudējumu. Strīdu par to, ka ar eiro un 42 centiem nepietiek nav, saka izglītības ministres padomnieks Jānis Ozols. Pēc viņa teiktā, pašlaik jau sācies darbs pie cenu pārrēķina veikšanas. Vaicāts, cik lielas cerības, ka jau septembrī izmaksas varētu būt lielākas, viņš atbild. Mēs visi strādājam savu gada budžetu ietvaros. Gada budžetā šīs summas pārskatīšana nav šobrīd paredzēta. Bet kā es vēlreiz teicu, kā jau iepriekš es teicu, un nav pa priekšu jāizrēķina cik, un tad mēs varam skatīties. Bet faktiski iespējams, ka ir jārunā arī par pašu koncepciju, kā tas izskatās, kā tas tiek darīts. Te esot runa par iespējamu vecāku līdzmaksājumu, taču konkrētu lēmumu vēl nav. Piebildīšu, ka izmaksas par vienu skolēnu brīvpusdienām nav pārskatītas kopš 2014. Gada. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.